Laikā, kad Krievija draud izvietot taktiskos atomieročus Baltkrievijā, mākslas stacijā Dubulti izstāda kreatīvā revolūcija Baltkrievija 2020 vizuāli iespaidīgi stāsta par brīvības revolūciju, teroru un nepadošanos, miermīlīgām demonstrācijām, tautas radošumu un vardarbību. Baltkrievijas stāsts saistībā ar Ukrainas karu nokļuva tādā kā ēnā. Un šobrīd mēs redzam, ka tas aktualizējās arvien vairāk, sevišķi ar pēdējās nedēļas paziņojumiem par kodolieročiem, ja kur Baltkrievija faktiski kļūst par ķīlnieci. Man personīgi bija svarīgi turpināt pagājušajā gadā iesākto mākslas stacijas Dubulti darbu, ka meklēt, kā mākslā var integrēt aktuālo politiku. Vai tam vistavka, kā takojas? Šī izstāde ir kā psihoterapijas seans, jo gribējās izkliegt šīs sāpes. Parādīt, ka tas bija miermīlīgs protests, ka vienīgā atbildes iespēja uz to teroru, ko trīs dienakšu garumā sarīkoja valsts vara. Pret katru valsts varas teroru mēs centāmies dot savu radošo atbildi. Kad aizliedz karogus, cilvēki izkāra uzrakstus. Aizliedz uzrakstus, cilvēki izkarināja veļu, cenšoties pierādīt, ka ir brīvi. Ekspozīcija vienlaikus ir traģiska un arī dzen smieklīgi absurda un apbrīnojama tautas radošuma pārpilna. Piemēram, simboliski cilvēki izkarināja apakšveļu un zeķes aizliegtā Baltkrievijas karoga krāsās un tika par to apcietināti. Kāds par logā izliktu televizoru kasti līdzīgās krāsās tika sodīts. Līdz pat tādam absurdam, ka režīms baltus sniegavīrus uzskatīja par draudu. Šīs visas ir dokumentālās fotogrāfijas par notikumiem. Mūsdienu apstākļos tās bija grūti savākt, jo daudzi fotogrāfi ir arestēti un viņu arhīvi konfiscēti. Izstādes pirmajā daļā vēlējāmies parādīt teroru un absolūti bezjēdzīgu vardarbību pret sievietēm, kuras bija neapbruņotas. Vienīgais viņa ierocis bija sarkana lūpu krāsa, un par to viņas aizturēja un piesprieda dienakts arestu. Viens no Baltkrievijas 20. Gada revolūcijas interesantākajiem vizuālajiem simboliem ir tieši šie karogi, šie rajonu karogi. Tie balstās uz interpretācijām pār vēsturiskā 1918. Gadā par oficiālu kļuvušo brīvās Baltkrievijas karogu. Par skumjāko rezultātu kļuva Ramana Bandarenkas nogalināšana, kurš izgāja aizstāvēt sava pagalma tiesības pulcēties. Ja mēs diktatoriem piekāpjamies un nekontrolējam, viņi sajūt savu nesodāmību. Tiešais pierādījums ir tas, ko redzam Ukrainā. Stacijas zālē uz sienas uzpūsts grafiti, uz viena stenda nodrukāti politieslodzīto vārdi, kurš skaits ar katru dienu aug. Izstādīti arī profesionāli mākslinieku darbi – Olgas Jakubovskas zīmētie brīvības kaķēni, bet otrajā stāvā divu starptautiski pazīstam Baltkrievu mākslinieku darbi – Hannas Mjadzvedzevas ainava keramikā un Vladimira Ceslera plakāti semiotiskās svārstības. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.